Bet uzmanību Liepājas metalurga finansiālajiem stāvoklim pievērsa paziņojums šā gada janvārī. Toreiz uzņēmums draudēja, ka iespējamās maksātnespējas dēļ varētu nemaksāt Latvenergo savu daļu subsidētās elektroenerģijas atbalstam jeb OIK. Valdībai šāds signāls negāja pie sirds, jo valsts rūpnīca ir devusi galvojums 60 miljonu latu lielam kredītam. Kā situācija attīstījusies kopš gada sākuma, stāsta Līva Rauhvargere. Janvāra sākumā, kad Liepājas metalurgs paziņoja par nespēju sekt savu maksājumu daļu zaļās enerģijas subsidēšanai un draudēja ar uzņēmuma bankrotu, valsts kase ziņoja, ka 12. Gada beigās gan esot novērotas problēmas uzņēmuma finanšu plūsmā, bet situāciju nevajagot dramatizēt. Šobrīd pēc mūsu rīcībā esošās informācijas mums nav pagaidām nekāds pamats domāt, ka Liepājas metalurgs nevarētu izpildīt savas saistības. Taču drāma tikai sākās. Janvāra beigās Liepājas metalurga lielākais akcionārs Sergejs Zahariņins plecu pie pleca ar Liepājas mēru Uldi Sesku jau ieradās lūgt valdību atbrīvot uzņēmumu no izmaksām, ko veido OIK. Pagājušajā gadā OIK ir samaksāts 6 miljoni, ko uzņēmums jau ir reāli samaksājis. Šajā gadā jāmaksā 9 miljoni, un tad nākošos gados 12, 15, un tas jau aiziet jau līdz tādām apjomam, kas nav rūpniecības uzņēmumiem panesams. Valdības reakcija bez padziļināta finanšu audita nekāda atbalsta nebūs. Turklāt ieilgušais strīds starp Liepājas metalurga akcionāriem Kirovu Lipmanu no vienas puses un Sergeju Zahariņinu un Iļju Segalu no otras puses norādīja uz iespējumu negodprātīgu un pat krāpniecisku darbību uzņēmuma vadībā. Lipmans, saucot abus pārējos par uzņēmuma izsaimniekotājiem, vērsās policijā. Portāls Pietiek.com ziņoja, ka tiek izmeklēti vairāki darījumi, kuru rezultātā tā daļa metalurga peļņas nonākusi nevis uzņēmumā, bet atsevišķu akcionāru un valdes locekļu kontos. Neapskaužamā situācijā ir simtiem Liepājas metalurga strādnieku, kuri uz valsts iesaistīšanos cerēja kā uz glābšanas riņķi un sašuta, ka tas nenotiek gan ātri. Labklājības ministras atbilde bija tieša un skarba. Jūs varat runāt pilnām mutēm, vainot valdību pie visiem pasaules grēkiem, bet es vēlos atgādināt, šis uzņēmums ir privāts. Valdības pasūtītais audits gan krāpniecības pazīmes neparādīja, taču nepilnības darbībā gan. Balstoties uz auditu, valdība marta beigās atteicās iesaistīties uzņēmuma glābšanā, norādot uz akcionāru pašu pasivitāti. Ja akcionārs nevēlas vai nevar iesaistīties, nav biznesa plāns, tad arī cerēt, kad valdība atrisinās visas problēmas un uztaisīs šo biznesa plānu un tālāk risinās lietas ir vismaz neiedomājam. Vēlāk valdība izvirzīja akcionāriem 5 prasības, no kurām līdz šim brīdim izpildīta tikai viena. Kā alternatīvas risinājums tad tika piedāvāts visiem trim akcionāriem Zahariņinam, Segalam un Lipmanam par simbolisku summu 3 latiem nodot savas akcijas kreditoriem. Tādā gadījumā kreditori rosinātu noteikt uzņēmumam tiesisko aizsardzību. Tā kā Lipmans savas akcijas nebija gatavs pārdot, arī šīs scenārijas neīstenojās. Tikmēr Liepājas metalurgs šobrīd lielākoties stāv bez darba, un Latvenergo ierobežojas elektrības piegādi, līdz brīdim, kad uzņēmums spēs atsākt ražošanu un vienoties par vairāk nekā 8 miljonu latu lielā parāda atmaksu. Līva Rauhvargere, Latvijas televīzija.